šonadēļ vadības groži nonākuši Sanda Kiopa un viņa mīļotās Dainas rokās. Un Sandis ir ierosinājis parunāt par viņu prāt aktuālāko mīlas topiku – ballītēm, tusiņiem un bohēmu, jeb vienā, ne bet divos vārdos, dzīves svinēšanu. Ar šādu satura pavērsienu izsauco dažu kolēģu urravas un citu īpaši uja kuja sašutumu. Bet viss viens, vai tu būtu ballīšu lauva, jeb mājasēdes čempions, noteikumi ir nepielūdzami, un ja Kiops teica, ka būs svētki, tad svētkiem būs būt. Apsveicam visus savā nedēļā, vai ne? apsveicam savā nedēļā. Jā, un mūsu nedēļa ir ballīšu nedēļa. Varbūt tad arī tāds pirmais jautājums. Kurš, teiksim, jūsu ģimenēs ir tas ballīšu zvērs? Katru dienu. Īsti darbi jau mums nav. Man ļoti nepatīk, teiksim, es dziedu un Dainu kāds uzlūdz dejot. Man tas pilnīgi liekas nāk tūka vieti. Bet cik tad bieži to svētkus ģimenē vajag? Nu, īstenībā mums ballītes, ja tā godīgi, nu, ir katru nedēļu tā. Un tā uz dienu, kad mēs tā aizējām sevi ballītē. Tas Andi Krekliņš mazliet vaļā ir. Piesaties bērni skatās. Tev jau nav meiteni, tev jau puika. Pagaid, arī tikādi gadās. Tu vēl trakāk. Kur vēl? Mūsdienās, kur vēl trakāk? Es sapratu domu. Oj, pasargdies. Limpažu balē vienā manā uģis bija, jā. Jā? Riktīgi bija tā Riktīgi deva. Nu, es domāju, ka tas pilnīgi nopietni ir iespējams, bet es noteikti biju tādā limbaža reibonī, ka es neko nāceros. Pareizi pateici, tur super vecīt. Tradicionāli ļausim sērijas vadošajam pārējiem. Kolēģiem uzdot tematisku mājas darbu. Sandi Daina aiziet. Nu ko, tad labi, tad uzdevums no mums, lai abiem pāriem, nu visiem pāriem, es domāju, divatā. Katram pārim, divatā. Parādīt, nu ko, parādīt, kā jūs balējaties divatā, nu varbūt, godīgi sakot, mājas apstākļos. Mēs ar Dainu, vai ne, atsūtīsim jums to nikno uzdevumu, kas jums būs jāpilda mūsu nedēļā par balītēm. Pilā džoga, rūki saldā. Un niknais uzdevums ir sekojošs. Mēs esam šeit ne tikai, lai dalītos pieredzē, bet arī, lai iedvesmotu cits citu un mūsu sekotājus. Un fanus un visus mīlas burbuļa skatītājus. Jūsu šīs nedēļas mājas darbs būs šāds. Pa abiem kā pāris izdomājiet un nofilmējiet tieši 10 storijus, katru tieši 15 sekundes garu. Kā jau storī? Par tēmu – balējam, neguļam. Parādiet, ka jūs protat svinēt, ka esat ballīšu zvēri. Pārsteidziet paši sevi, un arī, protams, mūs! Mēs gribam redzēt ko tādu, ko pasaule nav redzējusi. Ak, tu dieviņ, ko tik pasaule nav redzējusi. Un kaut gan Sanda un Dainas gadījumā uz šo jautājumu atbildēt nav viegli, jo viņi kā reizi pasaulē ir parādījuši ļoti daudz. Mēs ilgi domājām līdz sapratām, ka viena lieta vēl nav notikusi. Lai šo skumjo faktu nekavējoties labotu, dosimies uz Vecmilgrāvi, kur mājīgā krodziņā saimnieko Daina un reiz par reizē kādu zupiņu vai aliņu utilizē viņas nelaulātais draugs. Par to, ka Sanda un Dainas burbuli ir bezgala jautri, jau esam pārliecinājušies tāpēc, kāpēc gan nepaplašināt robežas un, ja reiz svinam, brīnumainā kārtā neielūgt ciemos kādu citu burbulīti. Jūs pareizi sapratāt mājienu. Burbulī, jo jūs esat tik kolorīti un raibu. Nu, rīktīgs un mūkai. Un kukainīts, jā, viens ir lielāks kukainīts, nu kā jums arī ir. Rāmīts arī pieskaņoja, pati nokrāsoja, un aizmugurēja mums ir tā nikniem kukaiņiem. No īpašiem brīnumiem. Nu, tas jau smukas. Nu, liels paldies, tas jau ir pa smuko. Tur jau darbiņš ir kā ieguldīts. Nu, ko par satikšanos? Nu, jā. Jā, klausies, Sandi, mums faktiski ir tāda doma, ka mums kaut kas ir jāuzcep dziesmas veidā. Man ir ideja. Ballīte bez burbuļiem ir sapulce, un šaus bez dziesmas ir šaus bez dziesmas. Cepam mīlas burbuļa himnu. Braucot, man kaut kāds meldiņš ienāca prātā. Kaut kāds ienāca prātā. Tā, tā, nā, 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 nā. Nu kaut ko vajag, lai visi kopā var kaut ko darīt. Kaut kā plaukstas sasit rokas, rokas paceļam, tur plaukstas sasit tam vai kaut ko tam līdzīga. Nu kaut kas varētu. Ķinām to melnrakstu kā tā.
trīs, četri. Mājas sēž ar uztragām, seši pāri mēs. Man vienmēr tās ballītes ir ballīta ballītē, ja? Kad es to ballīti spēlēju, man arī pats tusēju. Es esmu tas mūziķis, kas arī metās kopā ar tautu un niknoties. Rokas augšā paceļam, plaukstas sasitām. Es atceros, ka tas laikam bija toreiz pirmoreiz. Dziedāju un arī, nu kā pēc nāk meitenes, nu, autogrāfus prasa un tā, nu, arī atnāk meitenes. Un saka, nu, klausies, davai man... Nu, autogrāfu. Cik klausies, uzsūts, ka tu man normālu zilumu. Nu, normālu zilumu uzsūts tā, lai, nu, lai ir, jā, nu, tu, ka tur rakstīt kaut ko, nu, lai ir. Nu, neko es, protams, gribu paņēmu smuku uzsūcas kaklu zilumu. Teiksim, divreiz, trīsreiz mēnesī gribās tā atlaist, nu, bet atlaist tā panīknu. Sandim ir vēl kāds talants, kas jūs var pārsteigt nesagatavotus. Vismas no šiem pāriem, kas ir šeit, jā, neviens apdzert mani toču neapdzers, jā, nu, tur nav iespējams. Bieži vien tās skandalozākās lietas jau ir bijušas, teiksim, vairāk vai mazāk zem alkohola reibuma, jā, ka man to ķīmiju saliek kopā ar mani, jā, nu, tad rodas tā personība skandalozā Kiopa, jā. Arī Sanda dzīves biedreni var palapoties ar dažu labu. Pat nezinu, kā lai to nosauc, par varoņdarbu laikam gluži negribētos. Kā ir braukts, kādi ir taisīti drifti ar mašīnu, kā ir braukts. Jā, kā ir, protams, es to dziļi nožēloju, viss ir kārtībā, bet nu... Mājas sēdēji iestrēgām. Atšķirībā no brīnumu pāra, Kiops ar Dainu ir gana bieži balējušies arī plašā pasaulē un pat tusiņu mekā. Nu, mēs jau pa dzīvi esam tādi kukaiņi, niknie un trakie tusētāji, ja? Un Daina man ir pilnīgi tāda pati kā es. Un mēs esam arī ar Dainu nakslubus apmeklējuši, ja, nu, Ibizā, kur tikai viena nakslubi. Nu, ir bijis tā, ka mēs dodamies, vai ne, uz turieni tā arī, nu, no rīta tikai tā knapi atceramies, kā mēs esam vispār viesnīcu atraduši. Savus svētkus mēs, kad esam ārzemēs, mēs nosvinām. Viņš tāds tagad cilvēks orķestrs, kur ir sans, Tur ir bāle, nav tā, kad man būtu garlēcīga. Rokas augšā paceļam, plaukstas sasitām, plaukstas sitām dejojam, jautri uzziedām. Piedošana par pārtraukšanu, bet pilna laime iepšu, pilna garuma burbuļu himnas atskaņojums būs baudāms šova noslēguma sērijā numur 8. Jo tas būs cik īpaši, un kam tādam mums visiem vajag morāli sagatavoties. Mēs ar Andriju uzkumpanējām Mīles burbulim himnu. Es domāju, ka būs nu, tāds priecīgs, jautrs jums gabals. Sandis tāds droži ziķeris, tāpēc ar Sandi arī sāksim un palūkosim, kādu atbildi viņš ar Dainu sarūpējis paša uzdotajam uzdevumam. Tieši 10 storijiem, kuriem jāiegriež svētku sajūta par tēmu ballējam neguļam. Nu ko, šodien atkal ir piekdiena? Un mēs, kā vienmēr piekdienas vakaros, taisam pie upītes normāli, teiksim tādu, nu, vakaru. Yeah! Yeah! Skaidrāk, labāk nebrauties ar to klubu, te ir mazliet jāizdara. Vadītājs arī piedzēries! Un tas ir rītīgākais, sliktākais! Kiopu, kukaiņu, lambadas, slakas! Es jūs visus mīlu! Un sekojiet man un nekonkursējies! Nikni ceļotāji mēs, patīk būt mums ārzemēs, jo tikai ir kopā esot mēs, abiemēs. Viena pati ziemas salā, ķinietī, šeit Spānijā. Tā ziemā. Mēs šau dorļas. Jā, mējā izmīt.
Šova dalībniekam, kurš piedāvāja sērijas tēmu, ir tiesības aicināt uz attālinātu papļāpāšanu jebkuru citu dalībnieku. Sandis saņēmis visu dūšu, nolēmis ķerties pie smagsvariem un uzsist klaču ar Kasparu Kambalu. Čau, Kaspar! Čau! Tu esi ritīgs baletais kādreiz bijis, vai ne? To būtu vienkārši stulbi noliekt. Tas ir fakts. Bet tas bija kādreiz, piemēram, tagad man ir... Pagaid, tev kaut kas jauks iekšā tur ir, ne? Man tur iekšā ir... Tu redzi, tu kā normāls balijas džeks, jā, es arī kādreiz tādās pudulēs staigāju un šnabdzi. Un tas ir labais, jā. Teiksim, izsardības tarp, teiksim, tiem gadiem, nu, kas ir tagad un... Nu, fiziski, ja es pielieku ielikt to darbu, es varu ielikt sev formā, kas ir ļoti tuvu. Tā, kāda bija man, kas bija jaunāks. Morāli gan es esmu priecīgs, ka man ir 42. Klausies, vai tu, teiksim, reāli būtu, nu, teiksim, mans klients, kas atnāk, teiksim, uz normālu arī, bļēc, šlagra balī, teiksim, tur normāli izrakoties kaut kādā, nu, es nezinu, nu, nu normālā, teiksim, lauku zaļumbalē. Man nav svarīgi, vai tā ir lauku zaļumbalē, vai kaut kāds koncerts, man svarīgi, lai man patīk to cilvēku, kas būs apkārt un tā atmosfēra. Un... Cik saprat, bija ļoti slepenas tev kāzas tev, tā kā, nu? Es neteiktu, ka bija slepenas, es teiktu, ka tās bija manas un Olgas, tās bija intīma lieta, to mēs gribējām divi tā izdarīt, mēs izdarījām. Sandi Vecīti piedod, Kaspar kāzās tev spēlēt nebija lēmts. Būtu jau labi vienkārši, ja godīgi sakot, ja tu mani uzaicināt nospēlēt tev kāzas. Bet es domāju, ka mēs atkāzas varētu to izdarīt, vai ne? Vai pilāģu ogas krūt? Tagad man piedāvā iegriezt kopā bāli būtībā, kā es to saprotu. Jā, nu tā zin kā, pa smuku, zin kā, nopietni. Mēs varam iegriezt balli, zin kā, es varu Olgai iemācīt kaut kādas pamats soļu štauzes dējās. Ritīgi iegriezt. Un Sandis tev iemācīs pīlā džogas spērienu. Nu super, tad sarunāts. Vēl jautājumiņi? Balītās, ka tu balies kādreiz, tu ritīgi būs kniedēji iekšā, teiksim, kaut kādas apriebinošas vīlas, kas tev bija, vai kaut kas teiksim. Es labāk izmantošu, gentlemen never tells. Es, teiksim, par sevi varu pateikt, teiksim, ka es, nu, laikam vairāk par alkoholu es neko neesmu lietojis, tiešām. Es pat neesmu ne zāli pīpējis, nekā. Es domāju, ka tu esi pamēģināt zāli, vai ne? Tu esi, ne? Zini, es esmu svarīgi, vai daudz savā dzīvē izgājis un pieredzējis ar visādām ekstra palīgu vielām. Un, ja es varētu atgriezties apkaļ lietas, ko es tiešām dzīvē būtu teicis, kad būtu foršis, nebūtu pabrojis alkoholu vai kaut ko citu. Tas ievelk tikai tumšās vietās. Jā. Fakts ir tāds, ka tu esi tagad, es tagad šeit, tev ir, kas tev ir, un to, ko tu izdarīji pirms tam, ņem sev par pieredzi un piemēru. Es ar pilnīgi pieredzi. Kā nedarīt tālāk, bet nav jāgraudāt, kas bija. Man tev tās uzdevēt. Vai tu vari izstādīt, teiksim, izstāstīt savu pieredzi, teiksim, par tām visām tām vielām, ko tu lietojis, nu, teiksim, savā dzīvē un es domāju, ka tas neko labu nedara, vai ne? Jā. Man ir te jāskrien. Man liekas, ka mēs esam visi izrunājuši. Bija tiešām prieks. Respekt, paldies, ka pazudīji. Turās. Čau. Davai, tur buru masā. Davai, čau.